Bankām jau labu laiku tiek pārmesta nevēlēšanās vai kūtrums kreditēt tautsaimniecību, padarot aizdevumus lētākus un pieejamākus. Tas arī ir viens no iemesliem mūsu valsts ekonomikas atpalicībai uz Baltijas kaimiņu fonu, kur šī situācija ir labvēlīgāka. Kāds ir pašas finanšu nozares plāns kreditēšanas veicināšanai un kas var palielināt banku ieinteresētību tajā, jo tūdaļ pārunāsim to ar finanšu nozares asociācijas valdes locekli Jāni Brazovski. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Vispirms par to diskusiju, kas ir publiskajā telpā, gan Latvijas banka, gan politiķi daudz norāda, ka jāpaplašina kreditēšana ir un ka izsniegtiem aizdevumiem procentu likmes jāsamazina. Latvijā tās ir lielas, bankām tā traknā peļņa, kas nāk no ECB, tikai procentu likmu celšanas bezriska peļņa ir teiksim, arī fonā, varbūt to kūtrumu garantējoši. Bet kas ir, kas pēc būtības ir tas problēmas sakna, kā jūs teikt? Vai vispār ir problēma, kas šajā ziņā ir risināma? Jā, paldies, ka uzaicinājāt. Pirmais man šķiet, es gribēju teikt, ka bankām vienmēr ir bijusi vēlme un ir vēlme kreditēt, jo bankas jau mēs priekš tam arī esam, lai kreditētu, lai noguldījums pārvērst ilgtermiņa aizdevumos mūsu klientiem un uz tā rēķina arī pelnīt. Tātad īsa atbilde, mēs kreditējam un kreditēsim arī šajos apstākļos, arī kad ekonomika ir varbūt stagnējošāk mēs kreditēsim. Protams, jūs pieminētās ECB politikas rezultātā mēs šobrīd nekādā veidā nevaram sagaidīt, ka būtu kaut kāds liels uzrāviens kreditēšanā, bet ja mēs salīdzinām pagājušo un aizpagājušo gadu, tomēr arī kredīta portfelī ir pieaugums. Cik procenti? 7%, ja man atmiņa neviļ. Kaut kāda. Ko es gribēju ar visu šo pateikt, ka šobrīd ir tā, ka mums ir jāgatavojās nākamajam tam izaugsmes posmam, ka tiešām mēs varēsim kreditēt vēl vairāk, bet mēs kreditējam un kreditēsim, un tas ir mūsu darbs, un to mēs arī darīsim. Bet kāpēc tie pārmetumi tādā gadījumā? Ja jūs kreditējat un kreditēsit, bet tāda šūmēšanās tomēr notiek ap šo faktu? Ziniet, par jebkuru faktu mēs varam vērtēt, un tad vēl ir iemesli, kādēļ kreditē netik daudz kā tā. Bet atbildu uz to, vai mēs gribētu kreditēt vairāk? Jā, protams, gribētu kreditēt vairāk. Vai ir tikai subjektīvi iemesli tam, ka mēs kreditējam tik, cik mēs varam nokreditēt? Tur ir ļoti daudz objektīvi iemeslu. Jautājums ir arī par to, ko šeit arī skrejošajā bija, par to, ka mēs 19. aprīlī prezentēsim arī mūsu uzņēmēja darbības kreditēšanas indeksu segmentu. Un tur arī parādīsim, ka ir arī mums teiksim, uzdevumi, kas visiem kopā jārisina pieprasījumu galā. Tas ir kopā ar uzņēmumiem, lai viņi būtu vairāk atbilstoši un kreditējami. Tas nozīmē, ka jūs šobrīd savā ziņā ripinat bumbu arī uzņēmumu lauciņos, kas nav pietiekami interesanti ar savu izaugsmi vai nav pietiekami konkurētspējīgi vai nepārliecina par to, ka tas kredīts būs tāds labs biznes, lai tad visām pusēm būtu iegumi. Vai jūs to gribat teikt? Es gribu teikt, ka es bumbiņu nekur neripinu. Es vienkārši gribu pateikt, kāda ir objektīvajā apstākļa bumbiņu ripināt no vieniem vārtiem uz otriem. No tā tur nekāda labuma neradīsies, izņemot nomīdīt zāli. Es domāju, ka skaidrs, un mēs esam runājuši daudzās, ka mūsu uzņēmumiem, ja mēs arī, kā mums te patīk ļoti līdzināties ar kaimiņiem, bet labāk arī par sevi līdzināties, uzņēmumiem ir tā lielā, vislielākais izaicinājums, ka mums daudziem uzņēmumiem ir vāja kapitāla bāze, vājš paša kapitāls. Tas noteikti ir jāstiprina. Tur ir noteikti vairāki iespējas, kā to darīt, vai to stiprina ar privāto investoru palīdzību, vai arī mēs turpinām attīstīt jau tā šobrīd tās altuma programmas, kas ir. Un ir daudzas altuma programmas, kas ir ļoti veiksmīgas, piemēram, tās ar kapitāla atlaidu eksportspējīgiem uzņēmumiem, un tādas ir tikai jāturpina un jāveicina, lai mēs visi kopā uzņēmumus varētu. Un nākamais ir arī patīk vai nepatīk, bet mēs konstatējam, ka mūsu uzņēmējiem sauksim to tāda ambīcija varbūt nav tik liela, kā gribētos, un viņu tā domāšana nav tāda, ka viņi uzreiz gribētu eksportēt un iet uz lielākiem tirgiem, kas ir ļoti svarīgi. Jā, par ambīciju trūkumu, diemžēl, tiešām bieži tiek runāts, un tas tiek arī kā kritika raidīta daudz uzņēmēju virzienā, bet runāju tomēr vēl par vienu lietu, kas ir banku pusē. Skaidrs, ka Eiropas centrālās bankas procentu likmes mainīt nav iespējams, tās ir no ECB noteiktas, bet tas viens no pārmetumiem ir, ka pašu banku, pašu procentu likmes, tomēr ir pie mums augstākas. Vai redzat iespēju, ka tās varētu tikt samazināts? Teiksim tā, daudzās auditorijās un tikai neapvainojieties, procentu likme ir tomēr cena,
un par ko nu es negribētu runāt, tas ir pa cenām un kā mēs cenojam, jo tas tomēr ir saistīts arī ar dažādiem konkurences ierobežojumiem. Bet vispārējais komentārs ir tāds, ka mēs cenojam un cenosim atbilstoši tirgus noteikumiem prasēm. Ja jūs paskatāties uz mūsu individuālajiem gan piedāvājumiem, gan mājaslapā, tur gan mēs redzam, ka depozītu likmēm ir pieaugumi, gan arī procentu likmes, protams, arī tiek un tiks pārskatīts. Sevišķi, laikam, man gribētos minēt to, ka ja mēs minējām arī mūsu darbības plānu, sevišķi šīs pārskatīšanas attiecās uz tā saucamajiem zaļajiem kredītiem, kas ir saistīti visi, kas ir ar enerģētiku, siltināšanu, uzņēmumu, transformāciju digitālo. Tās ir tās nozeres, kur noteikti procentu likmes tiek pārskatīts. Otrkārt, pārskatīts kā pazeminācija, jūs domājat? Nu, protams. Bet gribētos arī pateikt to, ka arī te mēs runājam par konkurenci, tad es tomēr gribētu pateikt, ka mums valstī nav tikai 4 vai 5 lielākās bankas. Mums valstī ir arī daudz man kolēģi no mazāk nozīmīgajām bankām, kuri arī pēdējos gados ir transformējušies un ir atvērušies vietējam tirgum. Tā kā, nu, ja jūs esat aizgājis uz vienu banku un kaut kas jums šķiet tur nav apmierinoši, nu, tad vai pameklēt vēl tirgu. Viena no domām, kas arī cirkulē no Lietuvas puses ienākusi šeit pie mums, ir par tā saucamo banku virspeļņas nodokli, par ko Lietuvā tā vienošanās ir pie mums šeit. Nu, jā, visai daudz pretrunu, vai vispār diskutēt par to, vai nediskutēt. Kā jūs teiktu, vai tas ir apsverams, vai tas ir nu, tiksim, adekvāts solis, vai tas ir tikai nu, tiksim, pašām bankām peļņu nošķērējošs instruments, vai tas arī rada kādus citus paļāvības biznesa, tautsaimniecības riskus, kāpēc tas nebūtu vispār, nu, uz tieši jautājumu tieši atbildi. Ja man jautājat, es domāju, ka šāds nodoklis noteikti nebūtu ieviešams un nav nekāda saskatām tur liela pozitīva ieguvuma. Turklāt, ja tādu nodokli ievieš pat tikai uz laiku, tad tās sekas jau būs ne tikai tos pāris vai cik gadus, cik, piemēram, Lietuvā kolēģi viņas domā, piemērot sekas būs vēl ilgus gadus uz priekšu. Es domāju, gan tas mainīs kaut kādu atturību investoriem ieguldīt finanšu sektorā, kas savukārt, protams, atkal būs par to stāstu, ko mēs runājam, vai vēlme kreditēt būs lielāk vai mazāk. Noteikti, ka viņi būs mazāk. Dažādi var vērtēt, protams, politiķi, dažādas izteikumus, bet Latvijas Bankas prezidents Kazākungs šeit pie mums arī studijā par šo jautājumu minēja sekojošu, ka viņa ieskatā, ja vien komercbankas tomēr nu, tā kā neseņemās uz tādu pamatīgāku kreditēšanu, tad tomēr šis virspeļņas nodoklis būtu ieviešams terminētā laikā. Jūs komentārs par Latvijas Bankas prezidenta viedokli? Nu, mans personīgais komentārs ir, ka nav baigi patīkami, kad tev iedzen stūri un saka, vai tu darīsi tā vai šādi. Es domāju, ka atgriezīsimies pie tā, ko mēs jau teicām. Pat bez visa šī nodokļa ieviešanas un labāk par tādām lietām es nerunātu, tāpēc, ka es jau teicu, ka tas nu nekādā veidā investoriem, es te nerunāju tikai pārvalstu investoriem, vispār investoriem kā tādiem, kas ieguldās finanšu sektorā, vēlmi viņā ieguldīties nu nekādā veidā nevairos. Tāpēc es domāju, ka šādu nodokli nu, nevajadzētu ieviest. Un ir noteikti citi darbi, kā mēs visi kopā to varam izdarīt, ko ļoti pareizi gan Latvijas Bankas prezidents saka, ka mums jābūt gataviem nākamam izaugsmas posmam, lai mēs kreditētu vairāk. Ar šo tad arī mums saruna. Pabeidzot, kāda tad ir īsumā ieskatsēja tā plāna pietur punkti? Nākamais izaugsmas posms, kreditēšanas veicināšana, caur ko Finanšu nozares asociācijas rosinājums ir šo kreditēšanu stimulēt? Un kad, nu, tur un kad sāksies nākamais izaugsmas posms. Nu, te jūs pieminējāt, es domāju, vairāk, ja es varētu to pateikt, būtu laikam ļoti, ļoti bagāts cilvēks. Nu, es domāju, ka katrā ziņā, nu, nezinu, kaut kad jau beigsies arī šis posms, un tad varbūt mēs runājam kaut ko par nākamo gadu. Bet jebkurā gadījumā uz to posmu mums jau ir jāstrādā. Jo šobrīd galvenais, kas ir atbildot uz jūsu jautājumu tajā plānā, nu, pirmais ir mazināt sauksim, tādas dažādas birokrātiskās prasības gan banku pusē, gan valsts pusē. Tā ir viena lieta. Otra lieta tā ir dažāda apmācība un izglītība gan uzņēmējiem, gan aizņēmējiem.
Trešā ir publiskā privātā partnerība, altumprogramma attīstība, mērķtiecīga altumprogramma attīstība. Un nākamais ir, laikam, kas viss svarīgi ir, ja mēs runājam par siltināšanu, māju siltināšanu, tad sevišķi, ja mēs paskatāmies uz mūsu galvaspilsētu Rīgu, tad te vajadzētu skatīties kaut kā pavisam savādāk, nekā mēs esam darījuši iepašos gados. Jo, ja mēs nedaram kaut kā centralizētu un ar lielāku jaudu, nu tad tā mums arī te būs pa pārdesmit mājām gadā, kas ir absolūti nepieņemama. Un pašās beigās es tomēr gribētu pareklamēt 19. aprīli, kad mēs arī runāsim par uzņēmējdarbības